Jasmīns un neaizmirstulīte. Mazā neaizmirstulīte dzīvoja netālu no lielā un iespaidīgā jasmīna krūma. Viņi krītu ar katru ieelpu uzņēma sevī tā smaržu un mazgājoties rasā žēlojās. Es esmu tik maza un necila, bet viņš tik liels, vīrišķīgs un tik smaržīgs. Lepnais Jasmīns pat nebija pamanījis tādu neaizmirstulīti. Gluži tāpat, kā viņš neievēroja neko un nevienu savā tuvumā. Būdams ļoti lepns, viņš nemitīgi domāja tikai par sevi un bija tik ļoti nodarbināts ar savu aromātu izplatīšanu pa visu apkaimi, ka šie pūliņi bija pārņēmuši visu viņa dzīvi. Viņā mita arī nerimtīgs aizvainojums uz mākslinieku, kurš reiz senos laikos bija ieradies, lai nokrāsotu visus ziedus. Lepnais Jasmīns toreiz nevēlējās gaidīt savu kārtu un devās pie mākslinieka bez rindas. Aizspraucoties priekšā, kāda nekaunība, pat pašai karalienei Rozei. Mākslinieks, protams, to pamanīja un sacīja Jasmīnam: savas nekaunības dēļ tu tagad būsi pats pēdējais. Tā arī notika. Tikai māksliniekam uz to brīdi bija izbeigušās visas krāsas. Bija atlicis tikai nedaudz no dzeltenās krāsas un nopurinot otas, mākslinieks apšakstīja Jasmīnu ar dzeltenās krāsas pārpalikumiem. Tas nāvīgi ievainoja jau tā sturgauvīgā Jasmīna lepno sirdi. Kādā skaidrā jūnija rītā pa taku, pastaigājoties, gāja divi – viņš un viņa. Jasmīns viņus jau iztālēm pamanīja un tūdaļ sarosījās. Viņš no visiem spēkiem ņēmās sevi izrādīt un sāka smaržot 100 reizes spēcīgāk. Šurpu, nāciet pie manis, palūkojoties, cik es esmu skaists, stalts un cik augstu sniedzas mana lapotne. Es tāds esmu vienīgais visā mežā. Apbrīnojiet mani, kliedza Jasmīns, pastiprināti cenšoties sev pievērst to divu uzmanību. Pat neaizmirstulīte bija apbūrusi Jasmīnu dižošanās. Viņa ar smaidu raudzījās savā lielajā kaimiņā un tā aizrāvās, ka pavisam aizmirst par sevi. Viņa smaigās, gaiši debeszilās lapiņas pavisam viegli drebēja vējā, bet kāds locījās mainīgā ziemeļvēja taktī. Viņš un viņa virzījās tuvāk Jasmīna krūmām, kurš bija savā lepnumā gluži vai pamiris uzslavu un pagodinājumu gaidās. Viņš pieskrēja pie Jasmīna, strauji nometās uz ceļiem un klusi sacīja viņai: skaties, mīļā, cik skaista neaizmirstulīte. Viņa tik ļoti līdzinās tev. Viņa pienāca tuvāk, nometās ceļos blakus viņam un apvīja rokas viņam ap kaklu. Tā viņi ilgi sēdēja un raudzījās, kā neaizmirstulīte raud. Neaizmirstulīte raudāja aiz laimes. Skaties, cik skaisti rotājas rasa šajos brīnumjaukajos ziediņos. Viņa čukstēja viņam, un viņš atbildot maigi viņu noskūpstīja, neko nesacījis. Saulīte sildīja viņu sirdis, uz mūžiem savienojot tās mīlestībā. Meža baložu pāris sēdēja līkajā priedē un maigi dūdoja, bet vecais melnais krauklis lidodams pār viņiem pat aizmirsa nokliegt savu mūžīgo krā, kā viņš vienmēr darīja, pamanīdams cilvēkus mežā. Pat sirmais nevēnis ziemeļvējš apjukumā iepļaukāja Jasmīnu un traucoties projām vēl koķet uzpūta māsām apsēm, kuras atbildēdams čukstēja: neaizmirsti, neaizmirsti, neaizmirsti.